Re! Viss ēters ir te! Daudzviet Latvijā šodien klusi piemin Nacionālās pretošanās kustības dalībnieku piemiņu. Izvēlētais datums ir simbolisks. 1944. gada 17. martā profesora Konstantīna Čakstes vadītā Latvijas centrālā padome pieņēma memorandu, kurā pieprasīja nekavējoties atjaunot Latvijas valstisko neatkarību un apņēmību cīnīties pret okupācijas varām. Valsts prezidents Egils Levits aicināja Saeimu šodienu noteikt par visas Latvijas nacionālās pretošanās kustības atceres dienu. Levits Rīgas pilī organizēja ekspertu diskusiju un nolika sveci pie brīvības pieminekļa. 17. Marts ir simbols visai mūsu pretošanās kustībai 50 gadu garumā pret visiem okupantiem un visdažādākajos veidos. Gan ar ieročiem rokās, gan ar memorandu, ar prasību, juridisku, starptautisku, tiesisku prasību, gan ar dažāda veida pretestību, ko cilvēki izrādīja individuāli. Es vēlu visiem tiem, kuri piedalījās pretestības kustībā, un es vēlreiz atkārtoju visdažādākajos veidos, ka viņi ir mūsu tautas sirdsapziņa, kas arī šajā tumšajā laikā deva cerību, un beigās šī liesmiņa iedegās un noveda pie tā, ka mēs atjaunojām savu valsti un ka mēs šodien dzīvojam savā brīvā valstī, kur mēs paši lemjam savu likteni. Mēs varam būt neapmierināti ar valdību vai ar lēmumiem, valsts lēmumiem, bet mums pašiem ir iespējas tur piedalīties. Katrā ziņā milzīgs paldies jums par to, ko jūs esat devuši. To mēs nekad neaizmirsīsim. Un 17. Marts ir simboliska diena, ka mēs visus pieminām, visus atceramies un atdodam pienācīgo godu.